Mēs esam grupa Bermudu divstūris, prečkas mani sauc par biceps. Mani triceps. Viegli nolikt Ja tādi pupi ir lieli Un pakaļa arī Ja kaut kas tev tevi nepatīk Tas vairs nav svarīgi Ja tādi pupi ir lieli Un pakaļa arī Ja kaut kas tev tevi nepatīk Tas vairs nav svarīgi Ja tādi pupi ir lieli Un pakaļa arī Ja kaut kas tev tevi nepatīk Tas vairs nav svarīgi Ja tādi pupi ir lieli Un pakaļa arī Pakaļa Ar jums vajag manas kumpas vai nevajag?